Labvakar un esiet sveicināti kanālā RTV. Sestdienas vakars, pareizs laiks 9 un jūs ekrānos raidījums Nedēļa Latvijā. Bet vispirms neliels ieskats šīs nedēļas aktuālākajos tematos. Pēc 3 dienu demontāžas darbiem nogāsts Latvijā un arī Baltijā lielākais padomi laika piemineklis. Vai bērni skolās varētu palikt bez pilnvērtīgām pusdienām? Kā vecāki atzīmē, tad šīs siltās pusdienas ir kā, nu, varētu teikt, kā vienīgā, no tāda pamatīgā ēdienreize viņiem dienā. Izmaksām par elektroenerģiju vēl palielinoties, baseini varētu tikt slēgti. Bet plašāk par visu jau tūdaļ pat. Pēc 3 dienu demontāžas darbiem nogāsts Latvijā un arī Baltijā lielākais padomi laika piemineklis. Obelisks tika nogāsts pēc aptuveni 7 stundas ilga darba, krītot izraisot skaļu blīkšķi un augstas ūdens šļakatas no blakus esošā baseina. Sanākušie vērotāji obeliska krišanu sagaidīja ar ovācijām un vairākkārt sauc atkārtot. Monumenta centrālā objekta demontāžā tika izmantota kalšanas metode, pēc tam turpinājās staba drupināšana un būgružu aizvākšana, bet turpmākie darbi ir saistīti ar pieminekļa kompleksa pārējo daļu demontāžu un teritorijas sakopšanu. Tikmēr no amatpersonām, politikas vērotājiem un vēsturniekiem izskanējušas vairākas versijas, ko tālāk vajadzētu darīt ar parku Pārdaugavā. Izskanēja gan versijas par stadionu būvniecību, gan tieši pretēji uzskata, ka vieta būtu jāatstāja tukša. Taču no Rīgas domas izskanēja viedoklis, ka vietai kādu laiku jāļauj tā teikt atzist, un pašai sabiedrībai ir jāizlemj, ko tā turpmāk vēlas redzēt šī parka teritorijā. Liela daļa pašvaldību Latvijā ir sākušas koriģēt civilās aizsardzības plānus, jo līdz šim tajos nebija iekļauti uzdevumi par rīcību kara gadījumā. Pamudinājums veikt grozījumus civilās aizsardzības un katastrofu pārvaldīšanas likumā ir kara darbība Ukrainā. Preiļos Ukraiņi sniedza savus padomus, kas būtu jāņem vērā šādus plānus veidojot. Gatavi karam nevar būt nekad. Tā viesojoties Preiļos saka Ukrainas pilsētas Ņižinas mērs Oleksandrs Kodola. Viņš šajā Latvijas pašvaldībā ieradies, lai parakstītu sadarbības līgumu, kā arī dalītos ar savu pieredzi kara plosītajā Ukrainā. Мы большое внимание последние полгода уделяем бомбоубежищам. Lielu uzmanību pēdējā pusgada laikā vēršam bumbu patvērtnēm. Savedām tās kārtībā, veicam remontdarbus, aprīkojam ar visu nepieciešamo, lai cilvēki trauksmes gadījumā tur varētu ierasties. Ukrainā šobrīd aktīvi notiek gatavošanās arī jaunajam mācību gadam. Viens no būtiskākajiem jautājumiem ir, vai to organizēt klātienē vai attālināti. Tāpat satraukums valda par iespējamajiem izaicinājumiem, kas sagaida ziemā. Ienaidnieks var iznīcināt gāzes tvertnes, gāzes sadales stacijas, elektrības stacijas un tā tālāk. Šobrīd aktīvi iepērkam generatorus. Mums daudz palīdz starptautiskās organizācijas. Veidojam pārtikas produktu rezerves, tāpat arī degvielai un alternatīviem enerģijas veidiem, tai pašai malkai un granulām apkurei. Ņemot vērā gūtās atziņas, Preiļu novada doma sākusi darbu pie civilās aizsardzības plāna uzlabošanas. Līdz šim neviena pašvaldība Latvijā plānā neiekļāva plašu informāciju par rīcību kara, militāra iebrukuma vai to draudu gadījumā. To neparedzēja arī ministru kabineta noteikumi. Sākam strādāt pie jaunās redakcijas, kas mums jāpabeidz līdz šī gada novembrim, par to, kādā veidā organizēt evakuācijas, kā nodrošināt apgādi ar pārtiku medikamentiem, kā nodrošināt komunālās saimniecības darbību. Civilās aizsardzības pārvaldes priekšnieks norāda, ka iniciatīva veikt izmaiņas civilās aizsardzības plānu struktūrā, paredzot stiprināt sadarbību krīzes situācijās starp valsts institūcijām, privāto sektoru, nevalstiskajām organizācijām un iedzīvotājiem, rosināta jau pirms vairākiem gadiem. Doma ir tāda, laicīgi plānojot, nu, teiksim, kas būtu, ja būtu, un tanī mirklī nevis komisija sanāk kopā un tad sāk meklēt, kas tad mums šeit par komersantiem atrodas, ko viņi māk vai spēj, bet nu, ir kaut kāda veida nu, saraksts vai tas ir uzlikts uz kartes vai tas ir nezinu, dokumentos jau apzināts. Grozījumi civilās aizsardzības un katastrofas pārvaldīšanas likumā virzīti Saeimas trešajā lasījumā. Paredzēts, ka tie tiks pieņemti septembrī, kā rezultātā visām pašvaldībām papildināti civilās aizsardzības plāni,
būs jāiesniedz vēlākais līdz nākamā gada martam. Beatrise Jakobsone, Inese Brīvere, Vitālijas Duderenoks, Latgales reģionālā televīzija. Ekonomiskā situācija satraukumu radījusi dažādās nozarēs, arī izglītības un ēdināšanas. Vēl pavasarī skolu ēdinātāji cēla trauksme, ka pārtikas cenu kāpuma dēļ jaunajā mācību gadā bērni skolās varētu palikt bez pilnvērtīgām pusdienām. Valdība šovasar tomēr rada papildus līdzekļus skolā ēdināšanai, tikmēr pašvaldībās risinājumi ir visdažādākie. Vietām nāksies piemaksāt arī vecākiem, vairāk stāsta Lauri Ansone. Nākamajā mācību gadā daudzas pašvaldības Latvijā vairs nevarēs atļauties kompensēt pusdienas visiem skolēniem un pirmskolas vecuma bērniem. Tiesa gan, pēc ilgām diskusijām valsts tomēr apņēmusies palielināt līdzmaksājumu daļu par 1. Līdz 4. Klašu bērnu ēdināšanu. No šā gada septembra brīvpusdienu izmaksu apmērs būs 2,15 eiro, joprojām solidāri to sadzot no valsts un pašvaldības puses, tātad 50% valsts, 50% pašvaldības. Uzņēmums, kurš nodarbojas ar skolēnu ēdināšanu un pārstāv arī izglītības iestāžu ēdinātāju asociāciju, RTV ziņām uzsver, par šiem līdzekļiem bērniem iespējams nodrošināt vien pašu minimālāko no veselīga un līdzsverota uzturā. Tā ir izdzīvošanas nauda, tas ir izdzīvošanas apmērs, un to sakam ne tikai mēs, to arī atbildīgās ministrijas un arī zemkopības ministrija, veicot aprēķinus, ir teikusi, jā, ka šis 2,15, tas ir tāds izdzīvošanas jautājums, tas nav eiro 42, un jā, nu, vismaz jauno gadu mēs varam atsākt. Tikmēr iespējas katrā pašvaldībā atšķiras. Vietvars meklē katra savu pieeja, kā budžeta ietvaros kompensēt straujo cenu kāpumu un nodrošināt bērniem pilnvērtīgu uzturu. Aizkrauklis novadām RTV ziņām norāda, pirms reformas katrā pašvaldībā skolu ēdināšanai pieeja bija atšķirīga. Vienu vietu visiem bija brīvpusdienas, citviet tikai jaunāko klašu bērni ēda bez maksas. Šovasar izstrādāti vienoti noteikumi. Neraksturīgi citiem novadiem, šeit brīvpusdienas saņems visi bērni, kuri mācās 9 attālākajās novada lauku skolās. Attālums no tā centra nedod tik daudz iespēju tiem cilvēkiem, lai, teiksim, šī lauku attīstība notiktu, lai lauki varbūt nepaliktu tukšāki. Tā pamatideja bija tāda, nu, un tā mēs arī pie tā nonācām. Brīvpusdienas aizkrauklis novadā pienāksies arī bērniem no maznodrošinātām un daudz bērnu ģimenēm. Tikmēr pārējiem skolēniem no 5. Līdz 9. Klasē, kā arī bērnudārza vecāko grupiņu audzēkņiem, pašvaldības līdzfinansējums pusdienām būs 1 eiro dienā. Vecākiem būs jāmaksā no eiro 30, apmēram eiro 30, varbūt citā vietā eiro 40 vai vairāk, jo iepirkums mums ir noslēdzies, eiro 83 un 2,13, teiksim. Nu, tad to daļu, vienu daļu tad sēdz pašvaldību un vienu daļu vecāku. Arī Cēsu novadā pirms reformas krāsi atšķīrās pašvaldību noteikumi par brīvpusdienām. Tāpēc, lai izstrādātu vienotu pieju, veikt arī vecāku aptauja. Jaunajā mācību gadā Cēsu novadā brīvpusdienas saņems 5 un 6 gadus veci bērni pirmskolā un 1. Līdz 6. Klašu audzēkņi. 5. 6. klašu skolēni, tie ir arī ļoti, nu, tāda svarīga mērķa grupa, tie ir bērni, kas vēl neskrien ārā uz veikaliem, tie ir bērni, kuriem ir svarīga šī, nu, siltā ēdienreize, jo viņi arī ļoti daudz nodarbojas interešu izglītības pulciņos un, kā vecāki atzīmē, tad šīs siltās pusdienas ir kā, nu, varētu teikt, kā vienīgā, nu, tāda pamatīgā ēdienreize viņiem dienā. Cēsu novadā iepirkums par skolu ēdināšanu vēl nav noslēcies, bet pašvaldībā rēķina, ka 7. Līdz 9. Klašu skolēnu vecākiem par pusdienām dienā būs jāpiemaksā vidēji 1 eiro. Otru pusi seks pašvaldība. Savukārt Līvānu novadā brīvpusdienas nodrošinās visiem skolēniem sākot no 1. Līdz pat 12. Klasē. Bet Rīgā brīvpusdienas visiem skolēniem plānots nodrošināt 1. Septembrī. Oktobrī paredzēts ieviest vecāku līdzmaksājumu. Valsts gan paredzējis, ka sākot ar nākamo gadu jaunāko klašu bērnu ēdināšanu izmaksās nedaudz virs 3 eiro, bet tam vēl līdzekļi jāatrod nākamā gada budžetā. Lauri Jansone, RTV.
Pieaugot energoresursu cenām, no 30 līdz 50% palielinājušās arī peldbaseinu uzturēšana izmaksas, kas esot pārāk dārgi pat it kā bagātajām pie Rīgas pašvaldībām. Lai nodrošinātu baseinu darbību un skolēnu peldēt apmācību, piemēram, Ķekavas novadā krietni dārgāki kļūst individuālie apmeklējumi, bet Ādažu novadā plāno samazināt baseinu darbības laiku. Netiek izslēgta arī iespēja, ka izmaksām vēl palielinoties, baseini varētu tikt slēgti. Līdz jaunā mācību gada sākumam, kad ierasta sezona uzsāk arī peldbaseini, palikusi nedēļa. Gan mazie, gan lielie jau ar nepacietību gaida, kad atkal varēs doties baudīt ūdens priekus. Un visu to stundu izmantoja. Paguļu burbulnā, ieātra saunā, un pat cik es peldēt neprotu, tad es arī baseinā paņemu un kaut ko pļunčājos. Man jau kā pensionārai bija abonents, 4 reizes 10 eiro. Straujies energoresursu cenu kāpums pašvaldībām gan liek palauzīt galvu, ko darīt ar peldbaseiniem. Ķekavas vidusskolas sporta kompleksa peldbaseinā ūdens jau ielaists, jo baseins nav flīzēts, bet tajā izklāt īpašu plēvi, ko ilgstoši turēt sausumā, nemaz nedrīkstot. Jau augustu nogalē to atveršot apmeklētājiem, vien baseina izmantošana būšot krietni dārgāk. Vidēji no 40 līdz 55%. Mūsu gadījumā lielākais baseins, kas ir Ķekavas vidusskolas baseins, ir ar noslodzi 75% skolu programma, sports skola, vispār izglītojoša skola un 25% iedzīvotāji. Mēs ceram, ka tomēr neskatoties uz šo izaicinošo situāciju ar cenām, no daļa iedzīvotāji joprojām būs spējīgi un nāks apmeklēs baseinu. Ilgas kundzē tas nozīmē, ka līdzinējo 10 eiro vietā būs jāšķirs no 17 eiro, kas esot uz budžeta robežas. Nu, tad es tik bieži neiešu. Nu, ko darīt, ja vajadzēs, tad arī es, bet nu, algas jau neviens neceļ, cenas tikai ceļ, nu, kā būs, tā būs. Nu, te jau ne mums lem, te jau lem tur. Daugmales pamatskolas direktors, kur pārziņā atrodas otrs Ķekavas novada baseins, RTV norāda, ka spēkā esošais cenrādes sastādīts 2014. Gadā un no ātrāka cenu kāpuma glābuši vien Covid ierobežojumi. Un saņemot informāciju no siltuma piegādātājiem par siltuma izmaksu pieaugumu, par to cenu kāpumu, kas pēc tā brīža aprēķiniem priekš Daugmales pamatskolas kopā kā priekš iestādes gan skolai, gan multicentram, kurā ir baseins, sastāda vairāk kā 60 tūkstoši līdz gada beigām. Tad ir pilnīgi skaidrs, ka ar tiem līdzekļiem, kādi jau bija plānoti Daugmales pamatskolas budžetā, ar tiem noteikti nepietiek. Vienkārši fiziski nav iespējams. Olainē baseins darbi jau sācis, bet cenas nesot paaugstināts, lai gan uzturēšanas izmaksu pieaugums tiek lēsts apmēram 51%. Tas sot iespējams jau līdz 2025. Gadam esot labs līkums par elektroenerģijas piegādi. Savukārt Ādažu novadā, kur atrodas 4 peldbaseini, lēmums vēl nav pieņemts. Lielākās raizes sagādājot baseins Carnikavā, kur apkuri nodrošina elektrība un izmaksas jau pieaugušas par 30%. Jā, nu drīzāk mēs tā kā lemtu par nu, tādām tiešām, kur var ietaupīt. Nu, tas vairāk sliecamies uz to vai nu pilnīgi viņa atslēgšanu vai tiešām to ciklisko darbību nu, ar garākiem periodiem. Nākotnē tiekot apsvērt iespēju Carnikavas baseinam uzstādīt saules paneļus vai apkurei izmantot sašķidrināto gāzi. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV. Pašlaik jaunie vecāki pēc bērniņa piedzimšanas saņem pabalstu, kura apmēra nosaka pēc iepriekš veiktajām sociālajām iemaksām. Taču pašreizējos apstākļos, kad strauja auga inflācija un priekšā dārga apkuras sezona, jaunie vecāki ir satraukti, ka pabalstu apmēra vairs nespēja sekt ikdienas izdevumus. Tāpēc arī vecāku pabalstu nepieciešams indeksēt. Par šādu iniciatīvu šobrīd tiek vākti paraksti portālā Mana balss LV un viedokļus uzklausīja Laura Jansone. Iniciatīvu indeksēt vecāku pabalstu rosinājusi jaunā māmiņa no Rēzeknes, kur šobrīd audzina 9 mēnešus vecu meitu. Signija Mežīte RTV stāsta, ja vēl bērnu kopšanas atvaļinājuma sākumā bija apmierināta ar tā dēvēto māmiņu algu, tad pašlaik plānojot ģimenes budžetu, situācija ir krasi mainījusies. Šobrīd ir tāda ekonomiskā situācija valstī un šīs krasās izmaiņas, ka šī izdevumu sadaļa mājasaimniecībām aug tik ārkārtīgi strauji, ka, lai gan atvaļinājums ir tikai pusē, man un citām māmiņām, ar kurām arī esmu runājusi, ir radusies situācija, ka būtībā arī jau jāsāk domāt par atgriešanos darbā.
Jaunā māmiņa ir pārsteigta, ka tikai vienas dienas laikā šo iniciatīvu atbalstīja jau vairāk nekā 5000 iedzīvotāji. Viņas prāt, tas tikai apliecina to, cik šis jautājums ģimenēs ir aktuāls. Šo iniciatīvu jau parakstījusi arī divu bērnu māmiņa Iveta no Valmieras novada. Galvenokārt jau straujās inflācijas dēļ. Šie te aprēķinātie pabalsti, diemžēl, vairs neatbilst reālajai situācijai, lai varētu visus šos izdevumus arī sekt, jo ir pieauguši ne tikai tiešās izmaksas, kas ir, piemēram, pamperu cenas ir palielinājušās un arī dažādas lietas, kas ir vajadzīgas, tur knupīši un tādas lietas, bet arī netiešās izmaksas ir pieaugušas, kā mēs visi zinām, gan elektrības, gan arī gaidāmā apkars, apkurs sezona. RTV ziņu uzrunātās māmiņas uzskata, ka šāda ģimenes pabalsta indeksācija aktuāli ir tieši tad, kad strauji mainās ekonomiskā situācija. Sevišķi aktuāli tas ir vientuļajiem vecākiem, kuri dodas bērnu kopšanas atvaļinājumā un pabalsta apmēru tiešā nozīmē apēd inflāciju. Vecāki uzskata, ka šādos apstākļos pabalsta indeksācija vajadzētu veikt vismaz reizi pusgadā. Vajadzētu attiecīgi saprast, kāds ir šis izdevuma pieauguma procents, lai saprastu, par kādu vajadzētu arī indeksēt šos te pabalstu vecāku. Atbildība par pabalstiem gulstas uz labklājības ministrijas pleciem. Tur RTV norāda, šobrīd ierēģi šādai aktivitātei uzmanību nepievērš, jo viņa pilda likumā noteikto. Ja iniciatīvas iesniegšanai saimā izdosies savākt nepieciešamo parakstu skaitu, un tas rezultēsies ar izmaiņām likumā, kas būs atkarīgs no politiķu lēmumiem, tad būs jāmeklē papildus līdzekļi valsts budžetā. Lauri Jansone, RTV. Ziemeļkurzemes piekrastē pie Ģipkas baznīcas šobrīd izveidots dvēseļu dārs. Tajā atdodas gods līdz šim mežā pamestiem krustiem. Dvēseļu dārs veidots kā neliela taka, lai tās apmeklētāji varētu klusumā padomāt par mūžīgām vērtībām, dzīvību un nāvi. Dārza iekārtošanas darbi turpināsies, lai pavasarī krustus ieskautu arī krāsainu krokusu pļava. Ģipkas baznīca Talsu novadā atrodas vien pāris simtus metru no jūras un tā ir priežu meža ieskauta. Tajā pirms dažiem gadiem, staigājot pa vecajiem kapiem, draudzes priekšnieks vienu pēc otra atrada apkritušus vai atsutētus krustus. Vietējo padoms bija merkantils. Krusti jānodod metālūžņos, lai draudzē būtu līdzekļi. Mums reiz bija nepieņēmami, saka, ne, vīri, to mēs nedrīkstam darīt. Un tad, kad ieraudzīja dažus tās skaistos krustus ar ziediem, un kad padomājam, kuras gadsimts tas ir, kad tie tapa veidoti, tā ir īstā kapu kultūra, parāda mūsu latviešu kapu kultūru, cik augsta viņa bijis jau 17-18 gadsimtā. Ja. Dvēseļu dārzā ir gandrīz pussimts krustu, un vecākais ir no 1740. Gadiem. Kas ir krustu īpašnieki, nav zināms, taču vienu stāstu Valdim Randem izdevies atšifrēt, un iespējams izdosies atrast tuviniekus, jo šāds uzvārds šai pusē vēl figurē. Daudzās kapsētās jau ir noticis neatgrieziniskais, kur nekas nav saglabāts. Tas šeit nu būs piemērs, ka mēs varam to izdarīt un saglabāt nākošām paudzēm kaut ko skaistu no mūsu senčiem, ko viņi ir izdarījuši. Ja vecajos kapos nokritīs vēl kāds tuvinieku pamests krusts, arī tas nonāks dvēseļu dārzā. Tiem krustiem ir jābūt sakārtotiem regulāri. Un apkārt ir jāiet tādam figurālam celiņam, kur katrs var iet, tur ir trīs soliņi, tādās nišās katrs var iet un lēni pārdomāt, apskatīties, var arī pieiet katram krustam klāt, tā bija tā ideja. Dārza iekārtošana vēl turpināsies un jau šoruden tajā tiks stādīti iedzīvotāju dāvinātie dažādu krāsu krokusi, kas pavasarī dvēseļu dārzu pārvērtīs par krāsainu pļavu. Pirms idejas īstenošanas apkārtne šeit izskatījās kā meža pļava. Tas man bija tiešām liels pagodinājums šeit, šajā dvēseļu dārzā ieguldīt savu laiku, savu sirdi, savas emocijas. Dvēseļu dārzu papildina skulptūra, kas veidota kā kuģis, lai atdotu godu arī bojā gājušajiem zvejniekiem, kā arī tiem jūrniekiem, kuri darbu jūrā turpina vēl šodien. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevicis, TV9 pakalni. Klinšu mums nav, bet tagad ir siena. Tā par nesen jaunatklāto profesionālo klinšu kāpšanas sienu saka apmeklētāji. Tā ir izveidota bijušajā Ogres pilsētas ūdens turnī, kas vairākus desmitus gadus savu funkciju nepildīja, bet tagad nes Baltijā varenākās klinšu kāpšanas sienas titulu.
Pilsētas centrā esošais 23 metrus augstais ogres ūdenstornis savu aktīvo darbību pārtrauca 80. Gadu nogalē. Viens no tā nākotnes scenārijiem bija demontāža, bet iedzīvotāji aptaujā vairums vietējo tomēr priekšroku deva iecerei par profesionālās klinšu kāpšanas sienas izveidu torņa teritorijā. Ogrē atklātā klinšu kāpšanas siena šobrīd ir Baltijā vērienīgākā, un klinšu kāpšanas trases garums sasniedz pat 20 metrus. Jā, tā ir lielākā, augstākā, un tāda arī paliks uz doto brīdi, domāju, siena. Nu, un patiesībā ir ļoti maz tik augstu sienu vispār pat Eiropā, jo nu, parasti viņas būvē zemākas šai gadījumā, pa cik mūsu mērķis bija gan paslēpt torni, gan visu to savest tādā skaistākā. Vizualizācijā tad nu, mēs nolēmām, ka mēs izmantosim pilnu augstumu. Kā pirmais izmēģināt jaunatklāto sienu devās rīcinieks, Eiropas čempions kāpšanas sportā Edvards Gruzītis. Viņš RTV norāda, siena pavērs plašākas iespējas latviešiem ceļā uz olimpiskajām spēlēm, jo klinšu kāpšana ir olimpiskais sporta veids. Olimpiskajās spēlēs ir apvienotas divas disciplīnas – boulderings un grūtā kāpšana. Un mums tieši Latvijā pietrūktā grūtā kāpšanā, tagad Ogrē ir ļoti laba siena, ļoti augsta līmeņa, ka var trenēties gan profesionāli sportisti, gan iesācē. Atklāšanas dienā savus spēkus kāpšanas sportā bija iespēja izmēģināt tik vienam interesentam. Bija grūti, bet bija tā aizraujoši arī drusku. Bija burbiņas kāpa tādās? Jā, jā. Kas ir tas foršākais? Tā kā, ka ir aizraujoši, ka var kāpt. Ir kur tiepties. Kad tu, kā sacīt, nu, šitā nav to pēdējā reize, kad tu šeit esi, jā? Ja? Visdrīzāk, nē. Super. Ļoti labi, jā. Beidzot, mums Latvijā ir tāda siena. Beidzot, jo? Kāpēc beidzot nav? Nu, tik liela nav bijusi vēl. Jā, ir arī ātrumkāpšanas siena šeit. Torņa demontāžas projekta izmaksas tika lēstas ap 100 tūkstošiem eiro. Savukārt sienas izbūve paredzēja nepilnas 600 tūkstošus eiro, no kuriem 85% ir valsts finansējums. Dace Siliņa, Māris Frebergs, Vidzemes televīzija. Tādi lūk aizvadītās nedēļas notikumi Latvijā, bet visas jaunākās aktualitātes skatieties RTV ziņās katru darba dienu, pulksten 3, 7 un 9. Es no jums atvados, visu labu!